Lemberga hūte. Lemberga hūte ir mākslīgi veidots kalns, kurš arī ir visaugstākais punkts Ventspilī. Atrodas Ventspils piedzīvojuma parkā. No tās virsotnes pavērs unikāls skats uz pilsētu, Baltijas jūru un tās apkārtni. Šī vieta ir populāra gan vietējo iedzīvotāju, gan turistu vidū. Piedāvāja dažādas aktīvās atpūtas iespējas. Pēc Padomju Savienības sabrukuma hūte vairākus gadus stāvēja tukša un nolaista. Mūsdienās tā ir izklaides vieta, kur notiek izstādes, pasākumi un turisma aktivitātes, piemēram, brauciens ar rodeli no kalna virsotnes. Piejūras Brīvdabas muzejs. 1954. gadā dibinātajā muzeja teritorijā izvietots etnogrāfiska rakstura ekspozīcija, kas liecina par tradīcijām, kuru saknes ir gadsimtiem senas. Muzeja krājumā ir vairāk nekā 20,000 priekšmetu, un tas atspoguļo latviešu un lībiešu zemnieku un zvejnieku dzīvi. Iekštelpu un Brīvdabas ekspozīcijā kopējā platība 4,8 hektāri, apskatēji izvietoti aptuveni 600 eksponātu. Lielākais no tiem ir dzirnavas, mazākais adata pludiņu piesūšanai pie tīkla. Šobrīd tas ir vienīgais tieši zvejniecībai veltītais Brīvdabas muzejs Latvijā ar zvejnieku sētām, klētīm un vējdzirnavām no Užavas pagasta, dūmnamiem, kūpinātavām, tīklu būdām un citiem novada celtniecībā un sadzīvē raksturīgiem eksponātiem. Muzejs tika atjaunots 2024. gadā. Ventspils Jūrmālas parks ir skaista un plaša zaļā zona netālu no Baltijas jūras, kas piedāvā gan mierīgu atpūtu, gan aktīvās izklaides iespējas. Parks ir populāra vieta gan vietējiem iedzīvotājiem, gan turistiem, jo tajā apvienojas daba, izklaide un sporta infrastruktūra. Lielā karoga pludmale, balto smalko smilšu pludmale, ir aptuveni 1,2 km gara. Pludmales aprīkojums dod iespēju pie jūras atpūsties arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Piebraucot pa laipām un uzturoties uz īpaši izveidot Dienvidu molas, brīnišķīga ainava no augšas pilsētu un jūru var baudīt no 19 metru augstā skatu toņa. Ostas mola izbūvēta 1905. gadā pēc ostas inženiera M. Šistovska projekta. Tā ir lieliska pastaigu vieta, kur novērot saulrietu, jūras viļņošanos vēders laikā, kā arī lielo kuģu ienākšanu ostā. Iespējams doties pastaigā pa Dienvidu molu promenādi, kas ved līdz pat